Labdien! Jūs jau zināt, ko ieraudzīsiet, ieskatoties pūkstenī. Pareizu laiku un pareizs laiks ir laiks vīriem. Šīs dienas raidījumā pastāstīsim, kā tika pabeigta bruņoto spēku izlūku vienības jauno kandidātu atlase. Ja atcerties, pirms dažiem raidījumiem stāstījām par otrā pasaules kara laika padomju lidmašīnas izrakumiem. Šodien stāsti turpinājums. Bruņotajiem spēkiem ir īsti svētki, jo sācis darboties jaunais peldbaseins. Gribas teikt, ka šobrīd modernākais Latvijā. Izdot brīnišķīga un unikāla grāmata par Rīgas brāļu kapiem. Sagaidīsim arī mūsu karavīrus atgriežamies no Afganistānas. Bet raidījumu sāksim ar bruņoto spēku komandieru novērtējumu šim 2011. Gadam. Tuvojas noslēgumam 2011. Gads. Un tas ir laiks, kurā mēs atskatāmies par paveikto, ar cerībām raugamies nākotnē. Jāsaka, ka mēs ar gandariem varam raudzīties un vērtēt to, ko esam kopā veikuši šinī gadā. Tas ir liels darbs, ko ir veikuši gan štābi, vienības, katrs individuālās karavīrs, gan šeit dienot valstī, pildot dažādas uzdevumus glābšanā, meklēšanā, palīdzībai, sabiedrībai vai vienkārši pilnveidot savas militārās zināšanas. Bet īpaši pateicīgs un gandarīts esam par to, ko mūsu karavīri veikuši starptautiskās operācijās Afganistānā. Jo mēs zinām arī, un to ir apstiprināja valsts prezidents, par katrā vizītē visi mūsu satiktie viesi, draugi, kolēģi, komandieri, arī afgāņu armijas pārstāvi apliecina to, ka mūsu karavīrs ir zinošs, varošs, drosmīgs un pilda savus uzdevumus pēc labākās sirdsapziņas. Man ir gandarījums par to, ka šinī gadā kaut nedaudz, es ceru, ir radusies pārliecība, ticība nākotnē, kad mēs esam kopā spējuši motivēt karavīrus, virsniekus, instruktorus, turpināt dienas bruņotos spēkos, nestoties uz šo sarežģīto finansiālo situāciju. Es gandarīts, ka nākamā gadā esam spēruši soli tālāk un ir atgriezta viena ļoti būtiska sociāla piemaksa un proti 3 mēnešu alga apmērā pēc 5 gadu nodienētā perioda. Un tas ir tikai sākums. Tas ir tikai sākums manai pārliecībai, ka mēs atgriezīsimies atpakaļ pie tiem, pie tās pelnītās, teiksim, valsts novērtējumā, ko mūsu karavīri ar savu darbu ir pierādījuši. Nākamais gads varbūt nenesīs lielas izmaiņas mūsu starptautiskajos uzdevumos, arī mūsu pašu iekšējos uzdevumos, ņemot vairāk pašreizā budžetu. Bet pats svarīgākais ir šī stabilitāte. Es uzskatu, šobrīd pats svarīgākais atkārtoši ir stabilitāte. Jo mēs zinām, un budžets arī to apliecina, ka nākamā gadā mēs operēsim ar tieši tādu pašu naudu, tādā pašu apjomā, un tad arī būsim spējīgi saņemt gan vienības, gan arī individuālā līmenī to, kas mums arī ir plānots. Lai mums visiem sokās nākamā gadā, lai mums ir noteikti nākamais gads labāks par šo, un vēlreiz paldies visiem bruņoto spēku karavīriem, jūrniekiem, zemesargiem, visiem tiem, kas ir piedalījušies valsts drošības stiprināšanā. Paldies jums! Viena no definīcijām par to, kas ir izlūks, skan tā. Izlūks ir karavīrs, kurš jebkuros apstākļos var veikt jebkurus saņemtos uzdevumus. Un pēc 10 nedēļu ilga atlases posma, tie ir 2,5 mēneši, ir noslēdzies kandidātu atlases posms izlūku vienībai. Šis posms ir izvēlēts pamatojoties to, ka 2 mēneši principā ir laiks, lai saprast, kāds cilvēks ir, ko viņš no sevis parāda, un palīdzot ar psiholoģijas dienestam saprotam, vai viņš ir derīgs dienestam izlūku vienībā. Un tad, ja mēs runājam par to, kāds cilvēks tad ir derīgs, kāds karavīrs ir derīgs izlūku dienestam? Pirmām kārtām mērķtiecīgs, otrām kārtām cilvēks, kurš spēj ilgstoši darboties pie paaugstinātām fiziskām slodzēm, kā arī ļoti sliktos apstākļos. Kas bija tie uzdevumi, kurus jūs devāt nākamajiem izlūkiem vai pārbaudīt viņus? Lielākoties uzdevumi bija balstīti uz to, ka tika pārbaudīta gan viņu fiziskā izturība, gan viņu morālā noturība, gan psiholoģiski spriest un pieņemt lēmumus gan paaugstināta stresa, gan paaugstināta fiziskas slodzes ietvaros, kad ir
gan ilgstoši miega bats, ir apgrūtināta, teiksim, pārvietošanās, ir lielas fiziskas slodzes, bet viņam ir joprojām jāspēj darboties un pieņemt lēmumi, no kura varbūt atkarīt gan viņa, gan viņa biedra dzīvības. Desmit nedēļu laikā bija dažādi uzdevumi, kas radīja pastāvīgu fonu nogurumu. Un tad uz šī noguruma bāzes bija jāpilda gan fiziski, gan psiholoģiski apgrūtinoši uzdevumi. Ar fobijām principā tas ir integrēts visos uzdevumos. Gan teiksim, fobija no ūdens, fobija no augstuma, un fobija no slēgtām telpām, fobija no palikšanas vienatnē un tamlīdzīgas fobijas. Atlases posms tomēr ir grūts. To izturēja tikai 50% no tiem, kas brīvprātīgi pieteicās izlūku vadam. Tie, kas izturēja atlases, uz doto momentu jau ir integrēti izlūku nodaļās, un viņiem sākas apmācības periods, lai sagatavotos tālākai darbībai izlūku nodaļās. Un tad tas jautājums ir tāds, vai viņi jau tagad ir gatavi Džeimsi Bondi, vai apmācības process būs nedaudz savādāks? Atlases process ir tikai sākums, lai saprastu, kas viņš ir pa cilvēku, vai viņš spēj darboties kā izlūks, viņš spēj domāt kā izlūks, viņš spēj uztvert pietiekami daudz informācijas un pēc tam arī to rakstiskā veidā pasniegt, kas ir galvenā izlūku specifika. Un tālāk apmācības periods tas ir, lai pirmkārtām paaugstinātu viņa fizisko kondīciju, gan arī viņa prasmes un iespējas veikt galvenos mūsu uzdevumus novērošanu un ziņošanu. Galvu zemāk! Sektoru, lai var aizbādīja līdz ārā! Du hast mich gefragt, und ich hab nichts gesagt! Ir noteikti, tad ir sēto! Vienam kurēdēr, ātro, virgens skaidri! Sektoru meklē tālāk! Du bist der tote Scheide. Großes Wappen! Nein! Willst du bis zum Tod der Scheide? Sie leben auch in schlechten Tagen. Nein! Bis der Tod erscheint.
Tā saka, ka karš ir beidzies tad, kad pēdējais tajā kritušais karavīrs ir apglabāts. Pirms nepilnu mēnešu stāstījām par to, ka netālu no Ērgļiem, Jumurdā, Paušu purvā, ir atrasta otrā pasaules kara lidmašīna. Izceļot no purva pilotu mirstīgās atliekas un dokumentus, izdevās noskaidrot, ka pilota vārds ir Jevgeņijs Ustīnovs. Viņš bija no 15. Gaisa armijas, ir zināms lidmašīnas un motoru numurs, rūpīgi izpētot lidmašīnas atliekas, noskaidrot arī tās marka. Tas bija JAK 9T. Ziedonim Ločmelim, viņš bija šīs ekspedīcijas vadītājs, izdevās, kā saka, pat tiešo sazināties ar kara komisariātu Astrahaņā, tur pilots tika iesaukts armijā. Krievijas kolēģi, iesaistot savus resursus, noskaidroja, ka viņa lidmašīna bāzē neatgriezās 1944. Gada 16. Septembrī, un tas jau bija kaujas par Rīgu. Lai noskaidrot, kas toreiz notika frontē, lūdzām kara muzeja speciālistu Valdi Kuzminu papētīt tā laika notikumus. 14. Septembrī bija sācies Sarkanās armijas otrās Baltijas frontes liels uzbrukums. Tā ir tā saucamā Rīgas uzbrukuma operācija, kur piedalījās 1. Baltijas fronte Jelgavas Bauskas apkārtnē, 2. Baltijas fronte Ērgļu apkārtnē un 1. Baltijas frontes Valkas Valgas apkārtnē. Tas bija tāds koncentrisks uzbrukums ar mērķi ieņemt Rīgu nepilnas nedēļas laikā. Tik tāda optimistisks, ja toreiz tas neizdevās. Nu, šitien te ir paradoks, bet redzi, viss tas ir sadedzis, bet ir saglabājies uzraksts Rīga, ja? Tā ir tā karta, pēc kuras viņš ir lidojis. Otro Baltijas fronti, kas toreiz karoja šajā reģionā, atbalstīja 15. Gaisa armija, kurā bija 5 aviācijas iznīcinātāju pulki, kur bruņojumā bija šādas lidmašīnas JAK 9 un JAK 9T. Pēc tiem datiem, kas ir kara muzeja rīcībā un kur ir atrast literatūrā, šeit kaujās piedalījās, šī lidmašīna bija piedalījusies kaujā tieši virs frontes līnijas, tas sniedzot tiešu atbalstu kājnieku vienībām, kuras uzbruka. Un pēc visas priežot mums ir dati arī par to, ka kaujā piedalījās arī vācu, piemēram, 14. Tanku divīzija. Un ja vācieši kaujā izmanto tanku vienības, tad viņas noteikti tika piesektas ar zenīta artilērijas ieročiem. No Paušu purva tika izceltas arī pilota Jevgeņija Ustīnova personīgās mantas. Starp tām bija fotogrāfijas un viens fotonegatīvs. Kriminālistikas laboratorijas speciālisti jau bija darījuši daudz, tomēr vērsāmies pie profesionāļiem fotostudijā Linda, lai viņi saviem līdzekļiem pamēģinātu restaurēt šīs 67 gadus Paušu purvā gulējušās fotogrāfijas. Tādā stāvoklī, kādā viņi ir pēc visas degšanas un pēc 70 gadu nodzīvošanas purvā. Nu, tāda viņa šobrīd ir pret gaisu, un tur redzēt var, bet kā to var dabūt, lai tā būtu bilde, es nezinu. Nu, ar normālām metodēm tas nav iespējams. Atrastās lidmašīnas un visu materiālu tālākais liktenis ir tāds, ka tie nokļuva kara muzejā un Moris muzejā, kur ir otrā pasaules kara eksponāti. Gribu īpaši pateikt, ka šie materiāli ekspozīcijām tiek atdoti bez maksas.
Sapieri izlādēja lidmašīnas lielgabalu, ložmetēju un pilotu pistoli, padarot tos, ja tā var teikt, nekaitīgus. Palīdzot zemesardzes 19. Bataljona zemesargiem, lidmašīnas daļas nogādājām Morē. Tā ir par viņu personīgā pistoli, ja tos arī jums atdod? Jā. To tad... Viņai bija vaļā aizslēgs, ja? Viņa ir šādā stāvoklī, kādā viņa ir, un tas ir tāpēc, kad redzat, nu, viņam ir saliektas tas aizslēg rāmis no tā trieciena. Viņa ir tā kā uzvilkusies tā pistola, bet nav aizgājis aizslēgs atpakaļ, jo saliecies ir rāmis. Viņa nav šalta, un tāda viņa arī ir palikusi. Patrons bija iekšā pistola? Patrons bija iekšā, jā, pilna aptvere bija. A, tas nozīmē, ka viņš nebija kā pats šāvies, ja? Nē, vienkārši viņš no tā trieciena ir tādā stāvoklī palicis, tā kā, nu, viņa būtu tukša, kā, ja? Bet... Tas ir tikai tāpēc, kad ir saliekts tas rāmas tajā pistolē. Un šeit ir interesanti, ja te var redzēt, kāda ir bijuši tie bruņu stikli viņai, ja? Tāds viņš pamatīgi biesi, ja? Tas ir, nu, lodas necaušau viņu, ja? No kabīnes pilota. Viņa sastāv no vairākiem viņš slāņiem. Viņš ir līmēts, jā, re, kur ir te tāds, un tad ir līmēts vēl šitais klāt virsū stiklus. Viņi nevarēja dabūt viņus sfēriskus tādā veidā, lai kabīnei būtu izliekts, un tāpēc viņš ir lipināts kopā no vairākiem gabaliem. Ja? Tagad krievi aktīvi meklē viņu tos iespējamos radiniekus, jo pēc tiem datiem, ko viņi man pateica, ka tā sieva ir mirusi, viņi no Astrahaņas pilsētas saņemot to vēstuli, kad viņš ir pazudis, pārcēlās uz Piemaskavu, ja? Tā kā pēc tās adreses tur vairs neviens nedzīvo, un, nu, ja izdosies kādu atrast, tad vispār būs tas iznākums, ja? Tā kā filmā, bet, nu, ja ne, tad ne. Nu. Ziedon, kas ir tagad ar viņu mirstīgajām atlietām? Viņas tagad, es saprotu, ka ir, nu, bet viņas tiks pārabedītas, tā es saprotu. Viennozīmīgi. Mirstīgās atliekas ir tagad savs, nu, mēs viņu saucam par noliktā, nu, tas tā jocīgi skan, bet katru gadu pavasarī vienreiz gadā visi tie sarkanās armijas karavīri, kas tiek salasīti dažādās vietās, tiek pārabedīti ropšos brāļu kapos. Tas notiek vienreiz gadā. Patreiz viņi atrodas noliktavā, un, nu, ja būs ziņas no Krievijas puses, pēkšņi notiek brīnums un tiešām atrodas kāds piederīgais, kas grib viņu pārvest uz Krieviju, lūdzu, ja ne, tad nu, pārabedīs viņu. Tad Latvijā sarkanās brāļu kapos. Jā. Šis cilvēks ir arī karavīrs ir viens, tikai viens no tiem, kas cieta otrā pasaules karā, bet tie bija ļoti, ļoti daudz miljoniem cilvēku. Un muzejs ir tāpēc, lai redzētu to, kas ir noticis, un lai padomātu, lai uz priekštā vairs nebūtu. Pirms dažiem gadiem tika praktiski pabeigts jaunais Nacionālo bruņoto spēku peldbaseins. Diemžēl sākās ekonomiskā krīze. Un pietrūka salīdzinoši neliela nauda, lai visus darbus pabeigtu. Peldbaseins toreiz tika, kā saka, iekonservēts, un tikai šobrīd tas ir pabeigts. Neviens neapšauba, ka karavīriem jāprot peldēt. Šīm iemaņām tika īrēti peldbaseinu celiņi, tērējot lielu naudu. Nu, tas vairs nebūs jādara, pat pretēji, šis pašlaik Latvijā modernākais baseins turpmāk pēc ministru kabineta normatīvu izstrādāšanas būs pieejams arī Latvijas iedzīvotājiem. Jāņem arī vērā, ka ūdens kvalitāte te ir visaugstākajā līmenī. Ūdens ir tā, uz šobrīd, es domāju, ka ļoti kvalitīvs atbilst visiem normatīviem, kādu uzstādu mums ministru kabinets. Un reāli visi cilvēki, kas nāk, teiksim, viņi ir tiešām pateicīgi teiksim, un saka liels paldies. Jo nesmīt galvenais pēc flora. Kā jūs to panākat? Ir daži maz noslēpumi, ja? Bet patiesi teiksim tās tehnoloģijas, viennozīmē tehnoloģijas. Protams, uzzinot, ka šāds baseins beidzot ir atvērts, mūs visus interesē, kas un kā šo baseinu varēs izmantot. Tā doma ir tāda, ka kaut kāda daļa pastāvīgi visu laiku izmanto bruņotie spēki, un to atkušo, to otru daļu izmanto publiskā telpa. Plānots, ka nākotnē baseina ēkā būs arī izbūvētas telpas sporta zālēm un visaugstākā līmeņa trenažieru zāle. Bet tas jau ir nākotnē, kad būs attiecīgs finansējums. Bet šobrīd, baseinu atklājot, tajā notika Nacionālo bruņoto spēku čempionāts peldēšanā. Nielēcu Baltijas jūrā! Baseins man ir personīgā pieredze. Varu viņu salīdzināt no 88. gada.
kad vēl bija vecais basēns. Tagadējais basēns, protams, ir, kā mēs redzam, krietni eiropīstāks un arī labāks par veco. Šī 2011. gada 13. decembrī klāt esot valsts prezidentam, bruņoto spēku komandierim, ģenerāļiem un autoriem, daudziem interesentiem. Rīgas Latviešu biedrības namā tika atvērta Jumavā izdota Rīgas brāļu kapu grāmata. Faktiski tāds viens vesels un reprezentatīvs izdevums jau nebija bijis. Bija labi izdevumi. Nu, tas bija uzstādījums, un, protams, uzstādījums bija ātri valstīnā gada dienu, bruņotiem spēkiem 90 gadu, ātri, nekas nenotiek. Šo grāmatu ir veidojis 15 autoru speciālistu kolektīvs. Katra viņu rakstītā nodaļa ir pētījums, un droši var teikt, ka šī ar Austrālijas latviešu un īpaši Jāņa Vējiņa atbalstu radītā grāmata ir unikāls izdevums. Šo grāmatu nav daudz, izdevums ir vērtīgs, Līdz ar to neuzskatiet šo par tās reklāmu. Vien gribu teikt, ka visiem, kas novērtē brāļu kapus kā kultūras, vēstures un Latvijas brīvības simbolu, ir radīts lasīšanai un rūpīgai studēšanai cienīgs izdevums. Atvarot šo grāmatu, nevilšu saceramies, ka Latvijas neatkarību mums neviens nedāvināja. Brīvība bija jāizkaro arī atdodot par to strēlnieku dzīvības. Brāļu kapi un šeit apbedītie karavīri ir apliecinājums tai cenai, ko esam samaksājuši par mūsu neatkarību. Četrpadsmitajā decembrī no starptautiskās operācijas Afganistānā atgriezās 118 Latvijas karavīri. Viņa lielākā daļa bija dislocēta Mēmanā, kur mūsu karavīri atrodas vienā bāzē ar Norvēģiem. Daļa karavīru bija arī Mazarī Šarifā un Kabulā. Gan dienests Afganistānā, gan pat atgriešanās bija veiksmīga. Un nekādas sarežģījuma vai problēmas nenotika. Mūsu pamatsastāvu veidoja pirmais kaļnieku bataljons. Šobrīd Afganistānā viņus nomaina otrā kaļnieku bataljona karavīri. Kalpojot Latvijai, tur tālumā tiešām dotiet mums lielākas iespējas garantēt mūsu drošību šeit, gan runājot ar mūsu sabiedrotiem, gan arī ar visiem citiem, kamēr mūsu budžets ir tādā situācijā, kāds viņš ir. Jūsu devums tur ir noteikti nu, vismaz 5% vērtībā no tā iepriekšējās koproduktus atvēlēts mūsu armijai. Tā kā vēlreiz paldies jums, un lai jums ir mierīgs un jauks laiks pēc šī vakara. Adaš bazē pirmos 118 atgriezušos sveica ministrs, bruņoto spēku komandieris, virskapelāns un, protams, radi, draugi un mīļotās sievietes. Beidzot mājā. Tā. Zelta lakstīgā zobentiņā galviņā zobentiņā.
Redījumu arhīvu varat redzēt interneta vietnē www.sargs.lv.